suns, ko kur viens klīstā tā tub arī, satvainojos brīnišķīgie orķestra tubisti. Un viņš saka, tāpēc es to tubu paņēmu. Faktiski katrs ir unikāls kadrs no šīm te intervijām. Nu, tā viņi tur strādā. Un es domāju, ka jums arī kaut kādas asociācijas te ir raisījušās un vēlreiz esat klausījušies Nino Rotas mūziku. Atcerties mums dāmu saksofonu kvartets Next arī spēlē brīnišķīgu mūziku no kinofilmas 8,5, bet tas jau bija aizvadītajā sezonā. Bet mēs turpinām ar to mūziku, kuru noteikti gan šis, gan jebkurš pasaules orķestrs spēlē arī Jāzepa Vītola mūzikas akadēmijas simfoniskais orķestrs noteikti goda.